Raimonds Miglinieks jau otro gadu pēc kārtas Latvijā viņš ciemojas viena un tā paša iemesla dēļ. Proti saportas kausa izcīņā aklā izloze vienā apakšgrupā atkal ir savedusi kopā Vroclavas Zepters Lask un ASK Brocēnas LMT. Cik mēs spēlējuši esam ar Brocēnu pagājušos divas spēles. Un tagad mums vienmēr ir traumas komandā. Piemēram, šoreiz mums nevarēja Vojčiks spēlēt un Maknuls. Tie divi pirmā piecinieki, var teikt, vadošie metēji un vadošie spēlētāji mūsu komandā. Pavasarī kopā ar komandu Raimonds kļuva par Polijas čempionu. Jaunās sezonas pirmajās aptaujās viņš ir atzīts par otru labāko viesspēlētāju aiz Ainara Bagacka. Pēkais Prušku komandā bija Ričards Dumas, kas pie Phoenix Suns bija spēlējis kāds 5-6 gadus. Ļoti labi spēlētāji brauc. Tas ir viens no faktoriem. Arī paši poļi progresē ļoti ātri. Es domāju, ka tas poļu basketbols aug diezgan ātri. Es ar Raimondu Miglinieku spēli biju ļoti apmierināts, ka viņš spēlēja Sporta pilī pret Brocēniem. Pēc tam man bija ar viņu saruna, un viņš deva savu vārdu piekrišanu, ka viņš būs un spēlēs. Un Miglinieks mums ir vajadzīgs Latvijas izlasē. Ja mēs nostartējam labi Eiropas kausos un mums ir iespējas tikt Eirolīgā, ja mēs tur tiekam, tad es varbūt nezinu. Tas grūti pagaidām pateikt, jo sezona tikko ir sākusies. Tad, kad viņi beigsies, tad arī sāks domāt, ko kā. Es domāju, ka pozicionālā spēlē mums ir galvenokārt divi saspēles vadītāji. Tas ir Miglinieks un Valejko. Tā ir stiprā puse. Varbūt ātrā spēlē Štelmakas ir labāks. Paldies latviešu līdzjutējiem, kas atbalsta mani un patīkam spēlēt mājās. Raimondu Miglinieku un Latvijas izlases darbībā mēs redzēsim 25. novembrī Rīgā ar Itāliju, bet spēlē pret ASK Brocēniem LMT Raimonds bija viens no labākajiem savas komandas rindās.